Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests tātad šodien veiks trauksmes sirēnu pārbaudi. Ja, un sirēnas visā Latvijā tiks iedarbināts uz 3 minūtēm, laika posmā no 10:00 rītā līdz 10:20. Un šajā brīdī esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieka vietnieku pulkvedi Ivaru Nakurtu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, sveicināti! Jā, iedarbinot šīs trauksmes sirēnas, tādā veidā tiks pārbaudītas valsts agrīnās brīdināšanas sistēmas. Un noteikti šeit vietā ir jūsu un dienesta atgādinājums skatītājiem, ko noteikti atcerēties, kad šodien iedzīvotāji dzirdēs skanam šīs trauksmes sirēnas. Jā, labrīt vēlreiz. Tad jāatcer, notiek katru gadu notiek trauksmes sirēnas pārbaude. Un tas nozīmē, ka sirēnas šajā mirklī tiks iedarbināts uz 3 minūtēm, lai pārbaudītu, kādā veidā tehniski vai nostrādā visi nepieciešamie, aprīkojums, tehniskie rīki. Protams, pārbaude arī ar to ir saistīta, lai ja arī tiek konstatēts kādas nepilnības vai pārāvumi vai traucējumi, lai viņi arī pēc iespējas laicīgāk un ātrāk tiktu novērsti. Bet svarīgais, kad pēc būtības protiek tādos soļos, glābšanas dienests sagatavos apziņošanas informāciju un nosūtīs to Nacionālajai informācijas aģentūrai Letai, tai skaitā valsts sabiedriskajiem medijiem, Latvijas televīzijas kanāliem, Latvijas radio kanāliem. Šajā paziņojumā būs iekļauta informācija, kas būs jāpārraida vai nu ēterā, vai nu televīzijā slīd līnijā, lai varētu to iepazīties vai izlasīt. Nākamais solis ir kopā ar sabiedriskajiem medijiem tiks iedarbināts sirēnas uz 3 minūtēm, lai pārbaudītu visā Latvijā izvietoto sirēnu darbības procesu. Un tad tas pēc būtības svarīgs aspekts ir tas, kad arī mēs nodrošinām savu amatpersonu klātbūtni pie sirēnēm, tenī mirklī, ja tiešām nevar iedarbināt attiecīgās sirēnas, kur ir tiešām tehniskās problēmas, tad tiek pārbaudīts arī, vai šīs sirēnas nostrādā tādā ziņā arī manuāli. Bet varbūt iedzīvotājiem svarīgi atcerēties, ka pārbaudas laikā, ja tomēr jūs šos nedzirdat, protams, jāatcerās, ka pa visu Latviju mums ir izvietotas 104 sirēnas, tas nozīmē, protams, tas pārklājums, kāds viņš eksistē, ar to mums arī, ir jāstrādā, bet tanī gadījumā, ja tiešām situācijā, kad sirēnu skaņa vai šī informācija būs nepieciešams dzirdēt, un tanīs vietās, kur sirēnas nav izvietotas, glābšanas dienests izmantos operatīvo transporta līdzekļu skaļruņus, gan savu skaļruņu izmantošanu, gan arī citu partneru, skaļruņu izmantošanu apdraudētās teritorijās. Un, protams, informācija tiks izplatīta arī gan par, trauksmes gadījumā vai apziņošanas gadījumā arī plašsaziņas līdzekļos, taiskaitā arī sociālajos tīklos un protams, izplatīts visiem partneriem, lai pēc iespējas ātrāk apziņotu iedzīvotājs. Varbūt es gribētu uzsvērt vēl divas lietas, kas ir svarīgi. Tātad glābšanas dienests arī ir lūdzis trīs mobilo sakaru operatoriem izplatīt informāciju Ukrainas civiliedzīvotājiem, kas ir Latvijā, kuriem ir izsniegts attiecīgi mobilo tālruņu SIM kartes, lai šāda informācija arī aiziet Ukrainas civiliedzīvotājiem par to, ka tiek pārbaudīts trauksmes sirēnas. Šī informācija viņiem tika nosūtīta jau vakar, lai viņi zina un ir, kā teikt, informēti. Un otrs aspekts, protams, zinot to, ka trauksmes sirēnu pārklājums ir netik liels, kā varbūt būt nepieciešams Latvijā, tad joprojām notiek darbs arī pie šūnas apraides risinājuma. Tas nozīmē, lai varētu aizsūtīt šo apziņošanas informāciju uz apdraudētām teritorijām, ja tas būtu nepieciešams. Mēs zinām, ka šādas sirēnu pārbaudes ir visai regulāras, ja nemaldos katru gadu varbūt ir kādas nianses tajā, bet kādi parasti ir tie secinājumi, kas tiek izdarīti pēc šīm pārbaudēm? Cik labā kārtībā šī sistēma ir vai katru reizi tiek konstatēti arī kādi bojājumi? Cik daudz darba ir pēc šīm pārbaudēm parasti?
Jā, nu vienmēr varbūt ir bijis atsevišķi gadi, tad pārbaudes notiek divas reizes gadā, nu tas tiešām, lai nepalaist garām, kā saka, tehnisks iekārts stāvo dīkstāvē, var palaist garām maldīgi radīt, maldīgi priekš, tāpēc ir nepieciešams tomēr viņus pārbaudes. Un, protams, ir, teiksim, notiek jau atjauninošanas darba RT skaitā, teiksim, tā vecākām sirēnām, kas ir uzsākot, laikam, no 2005. Gada, nu, tad ir nepieciešams vai nu kāda remonta darbi, un arī jāsaka, šajā brīdī arī šogad pārbaudes laikā mums būs četras sirēnas, kurām jau notiek garantijas remonts, tas ir Baldonē, Sabilē, vienai sirēnai Ogrē un vienai sirēnai Ventspilī, bet viena sirēna Salaspilī šobrīd ir demontēta sakarā ar esošajā ēkā esošo remontu darbiem. Nu, tātad šī sirēna, kur ir izvietota vai nu pie komersanta vai pie pašvaldības vai valsts ēkā, ir noņemta sakarā ar to, ka pašā ēkā notiek remontu darbi. Un, nu, jā, mums ir gadi bijuši, kad ir tehniskas ķibeles. Šogad arī mēs pārbaudīsim alternatīvu risinājumu sirēnas sakaru pults vai darbības pults darbību. Tā kā mums ir pareizai nosacīt jāeksperimentē arī ar dažādiem tehniskajiem risinājumiem. Jā, tad arī, protams, sakosim līdz, kāda būs valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas secinājumi šajā reizē. Bet izmantojot iespēju, šajā rītā, protams, mēs šobrīd zinām, ka ļoti sniegota laikapstākļi visā Latvijā. Šī ziema saglabāsies teju visu šo nedēļu. Protams, arī un vēlamies jums jautāt, gan valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, varbūt tos ieteikumus šobrīd iedzīvotājiem, ņemot vērā, ka tiešām sniega daudzums ir daudz visā Latvijā. Un par to, kā piemēram, aizvadītās stundas un aizvadītā dienas no valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas skatu punktu aizvadīt Latvijā. Jā, nu, balstoties uz operatīvo informāciju, tad jāsaka paldies Dievam, būtiski ceļu satiksmes negadījumi nav reģistrēti, vismaz nav reģistrēti tur, kur glābšanas dienas nav braucis uz tādiem, kur būtu, nu, būtiski notikumi. Ir mazi notikumi, tādi ikdienas varētu teikt, bet, nu, iedzīvotājs aicinam, nu, tad pirmkārt izvēlēties atbilstoši, tas būtu policijas tādas paziņojums, bet atbilstoši braukšanas ātrumu. Varbūt arī izmantot, ja tas ir iespējams, sabiedriskā transporta pakalpojumus šādā situācijā, varbūt ar savu transporta līdzekli nebraukt, bet, protams, tas ne tikai ir izvēles, tas, protams, ir iespēja robežās. Un varbūt es drīzāk atgādinātu divas lietas, kas būtu būtiski, jo mums bieži tagad ir aktuāli apkurss sezonas sākums, jau iet pilnās parā, un joprojām aicinātu iedzīvotājus, kam ir dažādas apkurss sistēmas, tomēr pārliecināties par apkurss sistēmas atbilstību vai arī nepieciešams dūmvadu tīrīšanu, to joprojām var izdarīt arī tai skaitā, jo ugunsgrēkos bojā gājušo skaits mums šobrīd šogad un šajā mirklī reģistrēts 61 bojā gājušais. Mēs tiešām ceram, ka iedzīvotāji kļūs apzinīgāk un tai skaitā uzstādīs arī mājās dūmu detektorus un parūpēsies par ugunsdrošību. Un otrs tāds būtisks aspekts, ņemot vērā, kad ir parādījies sniegs un arī noteikti uz upēm un ūdens tilpnēm ir kā saka, veidojusies ledus sega, tomēr ļoti izvērtēt un nekāpt tomēr uz ledus atsevišķās ūdens tilpnēs, jo statistika ar noslīkušajiem, kas mums ir, nu, katru gadu veidojās arī tieši, kad ledus sega veidojās, ļoti būtiski pieaug. Nu, šogad tā informācija, kas ir noslīkušo skaits, jau mums veido vairāk kā 100, ja nemaldos, 111 noslīkušie. Protams, tas nav tikai ziemas sezonā, bet nu, šis skaitlis ir sirds plosošs, jāsaka. Jā, rītā paldies par sarunu. Šajā rītā sakām valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas priekšniekam vietniekam pulkvedim Īvaram Nakurtam. Jā, un kā jau vēstījām, tad šīs trauksmes sirēna šodien tiks pārbaudītas uz 3 minūtēm, laikposmā no 10. Līdz 10.20 rītā, bet iedzīvotājiem nav pamata uztraukties un nekāda turpmākā rīcība nav nepieciešama. Turklāt viņš arī minēja, ka Ukrainas civiliedzīvotāji Latvijā jau ir saņēmuši īziņas, ka šodien šādas šī sirēnu trauksmu pārbaudes arī būs mūsu valstī.